26. septembrī Ziemeļvalstu ministru padomes biroja telpās notika grāmatas todien, kad Kārlis bija Karlīna un todien, kad Rūta bija Rihards atvēršana. Šīs grāmatas, kas paredzētas pirmsskolas vecuma bērniem, jau izraisījušu ažiotāžu plašsaziņas līdzekļos. Trešdien 54 nevalstiskās organizācijas, tai skaitā 28 reliģisku raksturu organizācijas, iesniegušas protestu vēstuli, pieprasot šīs grāmatas izplatīšanas aizliegumu un labklājības ministres demisiju. Protestu vēstulē grāmatas tiek sauktas par dzimumu identitāti graujošām, kā arī tiek norādīts, ka Latvijas sabiedrība nav liberāli orientēta, bet gan nepārprotam balstās uz kristīgi konservatīvām vērtībām. Risks par to, ka bērni jau no mazām dienām samērā specifiski uztver savas dzimuma lomas, kas viennozīmīgi sašaurina viņu iespējas būt laimīgiem, viņu iespējas uzņemties atbildību par savu dzīvi, viņu iespējas veidot sekmīgas attiecības. Un ja šis ir novēršams ar izglītošanu, kas nemaksā neko daudz, ja tas ir novēršams vienkārši ar attieksmes maiņu, tad mūsu pienākums, valsts pienākums, nevaldības organizācija pienākums ir to darīt. Jo kas notiek, ja mēs turpinām kultivēt un dzīvot kaut kādu viduslaiku priekšstatu līmeņos, tad notiek tā, ka jūs jau noteikti visi zinat, vīrieši neraud, puikas neraud, veči neraud. Viņi neraud, viņi pakarās vienkārši. Viņi neraud, viņi vienkārši nodzerās. Šīs lietas, ko mēs pat neapzināmies, cik ļoti šie stereotipi ietekmē katra no mūsu dzīvi, ir lieta, ko var mainīt bez sevišķiem finansiāliem ieguldījumiem, vienkārši ar izpratnes maiņu. Līdz ar to man nav vairs daudz, ko jārunā. Es domāju, baudīsim šo grāmatu, izmantosim to tiem mērķiem, kāda tā ir domāta, drupināsim stereotipus un ļausim saviem bērniem justies laimīgiem un pilnvērtīgiem. Varbūt mācīsimies arī paši caur to. Paldies. Es varu tikai piekrist labklājības ministrei, ka tas, ka no agrām bērnu dienām diezgan strikti līdz šim ir tikuši nodalītas tas, kas piederās vīriešiem, tas, kas piederās vai atbilst sievietēm, ir traucējis gan individuālais dzīvēs, gan arī profesionālās izvēlēs. Skaidrs, ka uztraukums par to, ko mūsu bērni mācās vai kā mācās, ir svarīgs, bet priekšstat, protams, mainās lēni, un vērtību nostādnes arī mainās lēni, bet tās mainās noteiktā virzienā. Mēs esam pieredzējuši šo izmaiņu. Patiesībā drīzāk jūtamies gandarīti par to, ka Latvijā nav izņēmums vai kaut kas dīvains ar bērnu paliekošu tēvs mājās vai strādājošu māti. Tas visiem ir nācis par labu. Un es domāju, arī šajā gadījumā piedāvājums pirmskolas iestādēm, es vēl uzdevu uzstādīt tikai piedāvājums šo izmantot, ir vajadzīgs un vērtīgs. Es esmu diezgan Latvijā populārs mūziķis, nu piemēram, lai cilvēki zina, teiksim, dziesmas dzērunīta autors un tā tā. Es esmu 6 bērnu tēvs. 3 bērni man iet dārziņā. Un šo te informāciju izlasīju vakardien tikai Delfos, ka kaut kas tāds var notikt, ja? Un esmu jau šeit atbraucis. Un es varu pateikt tikai vienu, kad tas jums tik vienkārši neizdosies. Es arī strādāju, es lūdzu ministrei nesmaidīt visu laiku. Neizdosies šī te grāmata uz mūsu dārziņu. Ja viņa atnāks, mēs viņu aizvadīsim atpakaļ publiskā veidā. Šī tik bezkaunīgā veidā, tātad bērnam vai ne, jau sākt mācīt homoseksuālismu. Tas mani, es vienkārši nezinu, kāpēc, vai tiešām nav ko darīt. Piemēram, ja jūs esiet, ne, drusciņi ilgāk iedodiet vārdu, tas cilvēks ilgāk runāja. Un jūs mums netelēt, jūs taču esiet homoseksuālists, vai ne? Nē, jūs esiet vai neesiet, pasakiet. Nē, lūdzu droši. Kā vispār, jūs esiet inkognito? Jums bērni ir? Kas jums ir? Nē, lūdzu atbildiet, kas šis ir pats cilvēks? Kas šis ir pats? Kā? Man interesē, kāpēc viņš tautas priekšā sēž? Jūs? Homoseksuālisti. Abi bērni vienojas, ka viņiem gribētos tādus vārdus, kas piederētos savādā otrdienā satiekoties salā. Un te viņi pēkšņi kļūst par, ja mani sauc Uno, tu vari būt Do, Kārlis ierosina. Viens un divi. Ne Kārlis, ne Līna, ne Pēteris, ne Jānis, bet Uno un Do, viens un divi. Nav dzimuma, nav nekādas norādes uz dzimuma identitāti. Piedodiet, šī ir emocionāla vardarbība, un es uzskatu, ka tos, kur šādu emocionālu vardarbību populizē un propagandē,
vajadzētu saukt pie atbildības. Lai nomierinātu sakars ar šos prātus, es varu teikt, ka šī grāmata negrasās pārveidot nevienu par cita dzimuma pārstāvi. Tas nav par dzimuma identitātes maiņu vai vēl trakāk par dzimuma maiņu. Nav. Šī grāmata ir par sociālām lomām. Un arī dzimuma līdztiesības jautājumi ir principā par sociālo dzimumu. Ka latviešu valodā ir ļoti grūti iztulkot šo terminu, kas ir angliski gender, kas attiecās uz sociālo dzimumu. Uz latviski principā tā ir dzimta, nevis dzimums. Mums ir tendence šo terminu jaukt ar fizioloģisko vai bioloģisko dzimumu. Taču šeit nav runa par bioloģisko dzimumu. Ne par sieviešu, ne par vīriešu, ne par zēnu, ne par meiteņu. Un mēs nevienu negrasamies pārveidot. Kāpēc sievieti mēs amādās nekad ir? Tas ir cilvēks, kas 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 ir cilvēks, kas